Atbalsta Rinogas Plus. Piedāvā OKarte. Nikolēm patīk salāti? Es negribu stāstīt neko. Nē, nu tur es neesmu īpaši godīgi informēt par to visu, bet tur visādas avantūras notikās gan jau. Es nezinu. Jā, bet tur ir tik mainīgi man to vidu. Man liekas, ka viņš tāds paipusīt, bet nu... Nu, viņš ir. Viņš arī ir. Es saku, es vienkārši tā, kādas man ir par viņu asociācijas. Es viņu atceros, ka viņš bija maziņš, jauniņš. Tad, kad es biju maziņš, tad viņš bija pilnīgi cits cilvēks. Viņš bija maziņš, viņš nebija izaudzis. Un tad bija pilnīgi citas intereses, bija tāda, zini, pasaules izzināšana. Visu aptaustīt, apskatīt, kas notiek pasaulē. Un ko tā kaut kāds akvaparks, viņam 18. Dzimšanas diena ir. Tad mēs ar viņu draugu labāko skrējām par Rīgas centrā tirgu, meklējām viņam dāvanu. Ko tad pilnīgākai, nu, un viss asociēs viņu tāds saulēns. Viņš vispār cilvēks pēc dabas ir ļoti saulēns cilvēks. Viņš tāds pozitīvs un vienmēr izpalīdzīgs. Un visu palīdzēs, visu darīs. Viņš ļoti krāja naudiņu. Viņš, nu, ļoti kārtīgs cilvēks savā ziņā. Viņš visu izdarīs, ja tev vajadzēs palīdzību. Nu, vienkārši tas kāds, viņš ir tagad palicis, es ar viņu nesatieku dzīvē, es viņu satieku dzīvē, bet turbūt vairs nav tas. Ar viņu pirms tam varēja par visu kaut ko parunāties, tagad tu viņu satieci, nu, ko es no viņu vienmēr dzirdu, tas ir, kā viņam, nu, protams, es prasu, kā tev iet tur ar mūziku, kas tev tur notiekās, un viņš tur, un tu viņš tā iegrīvs, viņš neko citu vairs negrib dzirdēt, kā tikai par to, ka viņš stāsta kaut ko pa sevi, nu, pa lielam. Es nezinu, un man tas baigi iznādā, viens pēc tā grūti, jo es tagad skatos, kā viņi apliek, nu, žēl, nereāli viņi, jo, nu, es vienkārši redzu, ka viņš ir stiprs emocionāli. Tas Twitter konts ir viņa īstais, vai tas ir kaut kāds izrādās, kāds cits viņu uzreiz? Es nezinu, es kaut vārds, man to, ka nav raksta, informācijās. Ā, tur, ka viņš stāsta, oši šodien piecās no rīta saulīt uzspīdē kaut kādā tādā, cik nē, tur ir, tā bija tas viens līdz, cik labi, kad, lai gan neskatoties uz to, ka es esmu slavenība, mēs visu darbu attiecamies, nu, tā kā līdzīgi viens pēc otru. Jā. Tas ir viņš. Tādā gadā tas ir viņš. Viņš visu šitādus raksta. Viņš, piemēram, viņš daudz ko tur. Viņš pa draugiem vēl runā arī visās šitās te, kur viņš... Nu, viņš visu to... Viņam... Es nezinu, kāpēc, jo agrāk arī viņš tāds nebija. Kas viņu ir iespaidies uz tādām lietām? Nu, viņam it kā ir tas, ka viņa tas princips, ko visi viņā redz, tas, ka viņš ir ļoti godīgs. Par šajā gadījumā es domāju, nu, ka lūzīs vienā brīdī viņam tas kociņš, kāds viņš ir. Nu, tur aizies kreizī vienkārši viņam galvā. Nu, man ir tiešām žēl viņa, jo nu, viņš nav slikts cilvēks, viņš ļoti pat pozitīvs tāds. Nu, arī viņš patīk, nu, mēs tur koncertā, tā kā viņš cēdē, viņš atjaukšas, es mēs ir slikts. Viņš jauks, bet jā. Viņa bildējā pēc tāds sliktīgi. Bet savrēt, no vienas puses tas ir arī viss. Nu, tas, ko es tagad, ko es redzu, tas ir arī viss, jo agrāk viņš bija spilgts, viņš tu gribēji visu laiku dzirdēt, runā ar mani, runā. Tagad es viņu satieku, man ir tā, ka viņš vienreiz, es liktas tā izklausīs, vienreiz pilnīgi man bija tā, ka es braucām uz Rīgu, mums bija jādziet, jo zelta dziesmā viņam beki jāpiedziet, tur, ko viņš tur dziedāja, neatceros. Un tad bija tā, ka es biju godīgi, visu to braucienu vienkārši, es biju pilnīgi kaut ko citu aizdomājis, un pie pašas Rīgas vienkārši, Nandra, tu piekrīti? Jā. Un pilnīgi tik tālu, jo es neko nedzirdu vairāk, ka tikai to, kas, nu, protams, viņam ir interesanti, kā viņam tur iet mūzikā vēl kaut kas. Un to, ka es, to, ka dīsi pirms iešanas šovā, ka es to pirmo koncertu, es neskatījos to pirmo daļu Eirovizijām, kur viņš dziedāja. Un šo piedomu dziedāja latviski, un tas, ka es tikai nākamajās dienās atveru internetu un pilnas lapas. Puzikovs šķībi nodziedāja, Rača Artur intervija bija kaut kāda šausmas. Vienkārši vienā belzienā, jā, vienā belzienā viņa vienkārši visi sāka nolikt. Es nestādos priekšā, kas viņam gan darās galvā tagad, jo viņš bija ļoti pieredzis, man liekas, kā viņu slavē. Tā Nikolēm viss izdosies dzīvē, bet es godēju, tas viena lieta, ko es tiešām gan nesvaru, kāpēc šeit gās policisti. Es arī nespat, viņam tā auguma apresis. Tas nav maziņ. Vispār, pilnībā, mēs jau atceros vēl strējām. Viņš jau pilnībā policistu. Jā, ogrē. Es pat bieži atceros vasaras kaut kādās vakaros, kad gāju pastaigās par solāriju 9:00 gāju, kad ģirds atnāca no darbiem, Robi nolika gulēni, tad man bija viens solārijas, tāda Anģeli, kuras vienmēr gāja sauļoties. Es redzu, ka vienmēr kaut kā iek, es ik pēc 3 dienā gāju, un tieši Nikolajā maiņa bija, viņš vienmēr nobrauc garām uz pīpinu. Viņam tā no vienas puses ir interesants tas darbs policistu, un viņš kā gaizgājas saprat tieši, kad ar jā, ka viņš grib nest to mantojumu, kad viņš jums tētis, viņam ir varonis, tas, bet viņš
tā interesējās par vēsturi, viņš bija kā apmācis, viņš pat arheologijas izrakumos brauca strādāt cieplupē kaut kur tur bija un viņš tur raka visādi štruņķiks ārā. Vai viņš tur kādreiz tur krams, kā sauc to akmeni? Ir krams, jā. Krams. Tad viņš vienreiz pakluso nozagu un atved pie manas antropolisku, kas man ir un kas zinu pārsts akmeni. Tu nesaproti, tas ir kaut kas, un zinu, viņš sev lika tur mājās. Tā viņš, piemēram, kaut kur atrod, nezinu, vispār mežā kaut kur saplēsts veclēdzīgs krēsts. Viņš viņu pats restaurē, tur visādi tur ņemās, katru krāsu. Un kā viņš tādai sirds lietē, kā viņam tas patīk, vienkārši paņēma ušpļau un neaizgāja. Viņam vēsturē bija desmit, kad es jau to teicu, kad vēsturē eksāmenu mācās, viņš miegā, viņam papras, kurā gadā notiks 1809 tālāk. Vienkārši viņš miegā jau visu zina. Un aizgāja uz mentību. Es nekad nesapratīšu, kāpēc, jo es vēl tajā laikā ar viņu biju kopā, ka viņš aizgāja uz tiem mentiem. Un es visu laiku viņu sēdā runās, saku, nu, ko tu dari, nu, vēl tev laiks, nu, aizēj, tā kā aizēj, iestājas kaut kādā. Ne, tētis man ir policists, es arī būšu policists. Viņam šī brālis, vai ne? Brālis, jā, man liekas. Jaunāks vai vecāks? Jaunāks, divas gadus. Viņš ir mana gada. Viņš iztās vecāks. Viņš iztās vecāks. Apur, cik ir puzikonu gadu? Tu divi. Bet Antus Brāls iztās vecāks, ja? Viņš arī izskatās vairāk tēvā, bet viņš varēja iet pa mentu, nu viņam miesas būve ļauj to darīt. Niekos viņš tāds, tie viņš maziņš, nu es nezinu, viņš aiziet. Mēs jau smējāmies, neatceru sako, ka nu, tās divi melnais humors, iedomās tagad kaut kā baigais noteikti tur ielās, tur nezinu, kāds riktīgākais maņaks ir dzelzs ģīmu. Tas tikko es iznāk priekšā. Tu esi apķetināts, es nu pilnīgi. Atbalsta Rinugas Plus. Piedāvā OKarte. OK